Labrīt! Ziemas periods ir zīmīgs ar to, ka visapkārt viss ir šķauda, klepo un ir sācies vīrusa uzvaras gājiens. Kā mums stiprināt savu imunitāti? Un vai tiešām tā dzīvo mums vēderā? To mēs šodien noskaidrosim kopā ar ģimenes ārsti Sandru Černišovu. Labrīt, Sandra! Labrīt! Vai tiešām tā imunitāte dzīvo mums vēderā? Nu, mēs nevarētu teikt, ka imunitāte atrodas kaut kādā vienā noteiktā ķermeņa daļā mūsu organismā. Ja? Bet jāsaka, ka zarnu traktam ir ļoti liela nozīme mūsu organisma imunitātes nodrošināšanā. Nu, sāksim ar to, ka viss, ko mēs apēdam, kas nonāk mums mutē, nonāk arī kuņģa zarnu traktā. Tātad kuņģa zarnu trakta šūnas ir gatavas sagaidīt visu, kas tur viņām nāk priekšā, izpētīt, saprast, atpazīt kaitīgos mikrobus, vīrusus, patogēnus un nodot tālāk jau informāciju visam pārējam organismam. Ja? Nu, zarnu traktā mums arī dzīvo vesela armija ar labajām baktērijām, kas arī piedalās organismu imunitātes nodrošināšanā, ja, kas nodrošina cīņu ar sliktajām baktērijām, vīrusiem, ja, kas piedalās organismu gremošanas procesos, pašas ražo dažādus vitamīnus, šķeļ uzturproduktus un tad būtībā darbojās mūsu imunitātes labā. Un kā tad tās labvēlīgās baktērijas, jeb probiotikas, cīnās par mūsu imunitāti? Nonākot mūsu organismu kaut kādos neparastos stresa apstākļos, slimojot, pārciešot kādu vīrusu infekciju, lietojot antibiotiķus vai vienkārši esot stresa apstākļos, mainās mūsu dabiskā zarnu mikroflora un tāpēc tiek dota iespēja sliktajiem mikrobiem zarnu traktā augt, vairoties un negatīvi ietekmēt mūsu organismu kopējo imunitāti. Tāpēc ļoti būtiski būtu šādās situācijās varbūt papildus ņemt arī kaut ko no probiotiķu preparātiem, kas to līdzsvaru atjaunot un palīdzēt mūsu organismam šo, nu, kā lai saka, cīņu nodrošināt. Sakiet lūdzu, cik bieži jūs praksē cilvēkiem ir disbioze? Es tā neesmu skaitījusi procentuāli, bet nu, varētu teikt, ka katrs trešais pacients noteikti sūdzās par lielākā vai mazākā mērā izteiktām gremošanas problēmām, kas zināmā mērā ir arī saistītas ar šo mikrofloras maiņu zarnu traktā. Kādi ir galvenie iemesli? Ir šīs stresa situācijas, slimošanas, jebkura vīrusa infekcija, ne tikai zarnu trakta, bet, protams, īpaši mēs to jūtam pie enterovīrusa infekcijām, rotavīrusa infekcijām, ja? Tālāk tās ir kuņģa zarnu trakta dažādas problēmas, ja, paaugstināt kuņģa skābi, kas tālāk jau ietekmē normālu gremošanas procesu un normālā mikroflora šādā vidē aiziet bojā. Lietas labā pirmām kārtām piedomāt pie veselīga dzīvesveida, ja, kārtīgi atpūsties, izgulēties, pareizi ēst, pareizu dienas režīmu ievērot. Nu, un, protams, mums talkā var nākt arī šie uzturbagātinātāji, probiotiķi. Mums šķiet, ka cilvēks ir radības kronis un valda pār baktērijām. Bet antibiotiku rezistence, kuras problemātikai šogad ir pievērsusies Pasaules veselības organizācija, ir kā precitiens, kā atbilde cilvēkam tam, ka baktērijas valda šajā pasaulē, nevis cilvēks. Un smalkāk par mūsu mikrofloru, jeb kā medicīnas pasaulē saka mikrobiomu, turpināsim runāt ar gastroenteroloģi Diānu Zanderi. Kuņa zarnu trakta mikrobioms, viņš svar apmēram 2,5 kg. Viņš ir tieši gan izvērtāts kā otra saknes pēc analoģijas. Tāpēc kuņa zarnu trakta mikrobioms ir ārkārtīgi svarīgs un viņš tiek izcēs tā kā priekšplānā mūsdienās. Normāli attīstīties evolucionāri, teiksim, ja? Jau, teiksim, no dzimšanas brīža mēs nevaram nepārmantojot pareizi šos te mikrobiomu. Tas nozīmē, ka cilvēkam piedzimstot, ja, šis jaundzimušais bērns, viņš saņem noteiktu daudzumu šos te mikroorganismu. Ja. Nu, viss šī te kopējā lielā daudzuma, tas ir gan galvenais imunomodulators. Diemžēl ir ļoti liels atšķirības cilvēkam, kuram ir nepieciešamība piedzimt ķēzargrieziena šīs operācijas laikā, ja, viņš saņem pavisam citus mikroorganismus. Varētu teikt tā, ka jūs viņam defektu radiet. Ja viņam šīs te priekšrocības, dabas dotās priekšrocības, viņam nav. Vēl mikrobiomu ietekmē gan uzņemtās pārtikas kvalitāti, iespējamo svešvielu piejaukums, piemēram, dažādu medikamentu lietošanu, no antibiotikas būtu visplašākais piemērs,
Arī ķimioterapijas laikā jebkura toksiska ietekme ietekmē mikrobiomu kā tādu. Vēl ietekmē citas starpā, piemēram, arī tādu toksisku vielu lietošanu, kā piemēram, ekoloģiski nesertificētas lūpkrāsas, lūpu spīdumu lietošanu. Jo, piemēram, dzīves laikā jūs apēdiet, gada laikā sieviete, teiksim, apēda tā, vismaz 1,5 kilogramu šīs te lūpkrāsas vai lūpu spīduma, un ja tas nav ļoti kvalitīvs, tad principā tiek apēsts svinoksīds, tiek negatīvi traumēta, noindēta daļa no šī te labvēlīgā mikrobioma kā tāda. Jautājums ir tāds, vai ir svarīgi kuņdzēt ar mikrobiomam, kā cilvēks klausās austiņās mūziku? Principā jā. Un ir viena stunda nepareizi lietojot šīs te austiņas un klausoties šo te mūziku. Jūs nospiediet ķēdīti, kura gala rezultātā būs tāds daudz ķēdes lociklīši un jums būs kuņdzertrakta mikrobioma izmaiņas. Un kādi tad ir šīs te nevēlamās austiņas, kādas jūs lietojat? Tās ir jebkuras, kas ir ārējā auss kanālā ievadāmās. Vēl ir tā sauktie orgānu deficīti. Piemēram, cilvēkam kaut kādu apsvērumu dēļ viņam ir izoperēts žultspūslis, ja pēc holecistektomijas, vai viņam ir apendicīts, apendiktomija bijusi, viņam vairs nav šis te piedēklīts. Cilvēkam ir izoperēta, teiksim, varbūt arī olnītes, kāda apsvērumu dēļ ir nepieciešams. Viņam mainās šis te metabolais atbildes reakcija, un viņam kuņdzētrakta mikrobioms arī savādāk reaģē mainās. Lai jūs to mēģinātu izlabot, jūs lietojat šīs te probiotikas. Bet probiotikas tas ir tā kā mēģināt no šīs te labvēlīgās baktērijas vai labvēlīgie mikroorganismi, būtu precīzāk, labvēlīgie mikroorganismi, kas atjauno šo te bojājumu. Miljoniem no miljardiem, ja? Miljoniem miljardiem, lai tur būtu ļoti dažādām ģintīm piekritīgie, lai būtu dažādi štammi, lai par tiem tiešām būtu klīniskie pētījumi. Ja? Otrām kārtām, cik viņi vispār tur ir dažādām ģintīm piederīgi. Ja tur tikai vienā ģintī piederīgs kaut kāds mikroorganisms, nu, vai tas ir tas pareizais otrs variants, vai viņi ir aizsargāti no, piemēram, kaut vai sauskābas ietekmes skuņģī, kad jūs lietojat, iedzeriet šo te preparātu, un iespējams, ka viņš tie mikroorganismi jau iet bojā, nekur tālāk neaizceļojuši, nekāda kolonizācija tur nevar notikt. Vai šiem te preparātam vienlaicīgi ir pievienots arī tas, ko tiem mikroorganismiem, vai viņiem ir tur ko ēst, kad jūs viņus lietojat? Vai tad respektīvi klātība, vai tur tā ir probiotika, vai tā ir simbiotika? Un ja ir visi šie te nosacījumi tiešām tiek realizēti, tad tā varētu būt probiotika. Veselība tā ir izdzīvojama pieredze. Jums visu laiku ir jāmainās. Nu, cik ilgi jēd? Nu, visu dzīvi būs ar labpatiku jāuzņem pārtika, ja? Un visu dzīvi arī būs jārūpējās par kuņdzertrakta mikrobioma labturību, jo principā tā ir daļa no jūsu organisma. Jūs nevariet par viņu aizmirst vai mēģināt cilvēku ārstēt par to nebojamājot vispār. Esam atpakaļ studijā un mums ir pievienojusies Lil Love Your Life zīmola pārstāve Linda Šlēziņa. Sveika, Linda! Sveiki! Mēs tikko runājām par probiotiku nozīmi, par imunitāti. Kā tu uzskati, vai imunitāte dzīvo mūsu vēderā vai ir kaut kā savādāk? Noteikti imunsistēma dzīvo arī vēderā. 70% imunsistēmas tiek veidotas kuņdzarnu traktā. Un par to ir atbildīgas, konkrētas, labdabīgas baktērijas. Tām ir ļoti liela loma, tā teikt, dot signālu organismam. Viņas ir savā veidā apmāca organismu atpazīt svešinieku. Jā, tā ir viena no tām galvenajām funkcijām. Vēl arī probiotiskajām baktērijām ir tāda īpašība, ka tās ražo antimikrobiālas vielas, tātad pret mikrobiem vielas, ja, kas nepatīk mikrobiem, un viņi tāpēc vien iet bojā. Ja, šīs ir ļoti svarīgas lietas. Vēl arī probiotiskām baktērijām ir tā lieta, ka daba nemīl tukšumu, un tur, kur dzīvo labā baktērija, tur nevar piestiprināties sliktā baktērija. Tāpēc imūnsistēmai un tam, lai mums būtu normāls, veselīgs, proporcionāls šis te kuņa zarnu trakta, tā vide ir ļoti, ļoti svarīga labai imūnsistēmai.
Bet tad sanāk, ka ja mēs vēlamies stiprināt savu imunitāti, tad arī profilaktiski mums var palīdzēt uzturu bagātinātāju, kā piemēram Lilbiotika. Jā, Lilbiotika sastāvā ir probiotiskās baktērijas, un lai probiotiskais preparāts būtu īsti efektīvs, ļoti svarīgi, lai probiotiskās baktērijas būtu kopā ar šo te barības vielu, un tur ir klāt inulīns, kas vismaz ir, kā teikt, ceļamaize tām probiotiskām baktērijām, ja, kamēr viņas brauc līdz tai vietai, kur viņas dzīvos, veidos kolonijas, lai viņas ir pēdušas, un pēc tam jau viņas izmanto bagātīgi to, ko mēs apēdam ar uzturu. Un, protams, ir ļoti svarīgi Lilbiotika vienā kapsulē arī ļoti liels probiotisko baktēriju daudzums. Vienā gramā ir 200 miljardi, bet vienā kapsulā ir 11,2 miljardi, un līdzīga preparāta Latvijā nav. Protams, lai probiotiskās baktērijas neietu bojā, ir ļoti svarīgi, lai viņas būtu pasargātas. Un Lilbiotika kapsulā tas ir dubultais apvalks, un šīs te baktērijas ir, tā teikt, sasaldētas, un tāpēc viņas kuņģi neaktivizējās. Viņas aktivizējās tikai tad, kad nokļūst sārmainākā vidē. Tu teici, ka ir sasaldētas, tad šo probiotiķi vajadzētu glabāt ledusskapī? Nē, to tieši tādēļ, ka viņas ir iegūtas tādu freeze-dried, jeb izkaltētas saldējot metodi, tas garantē to, ka šīs te probiotiskās baktērijas nav jāuzglabā saldētavā, jo tās ir dzīvas baktērijas, bet viņas ir kaltētā formā. Šīs te baktērijas, viņas aktivizējās nonākušas zarnās. Saki, lūdzu, kādos gadījumos vajadzētu lietot Lilbiotiku? Noteikti tad, kad ir lietots antibiotikas, jo, ja mēs, piemēram, mūsu zarnu mikrobiomu, šo te daudzveidīgās sugas, kas dzīvo mūsu organismā, ja mēs to salīdzinātu ar tādu skaistu tropu mežu, tāda antibiotikas ir meža ugunsgrēks. Viņas faktiski nav tā, ka viņas tagad sterilu padara kuņģa zarnu traktu, tas nav iespējams, bet viņas izmaina proporcijas to, kādā atrodās labās un šīs te netik labās baktērijas. Un tāpēc antibiotikas ir tās, pēc kurām un kuru laikā, bet gan ar aptuveni 4 stundu starpību, ir obligāti jālieto probiotiskās baktērijas un jāatcerās, ka antibiotiku ietekme uz mikrobiomu ir ļoti ilga. Īpaši par probiotikām jāatcerās, pēc antibiotika kursa probiotikas ir vēl jāuzņem pat mēnešiem ilgi. Faktiski jebkura medikamenti iejaucās skuņģa zarnu traktā. Arī neveselīgs uzturs. Protams, ka neveselīgs uzturs, jo, lai baktērijas būtu pēdušas, viņām vajag šķiedrvielas un viņām vajag arī ļoti labu, teiksim, cilvēkam piemērot uzturu uzņemt. Vai klepus un iesnas arī norāda uz disbiozi? Ļoti interesanti, jo kur dzīvo mums šie te mikroorganismi? Kas ir kur? Jā, bet konkrēti patiesībā ļoti vienkārši. Vairāk vai mazāk viņi dzīvo ādā un gļotādā. Un tāpēc vesela gļotāda, ja šie te mikroorganismi, mēs runājam pa kuņģa zarnu traktu, ja, nu gļotāda, tā ir tā viņu tā galvenā paradīze, patiesībā galvenā dzīvesvieta, un tāpēc arī ļoti vienkārši ir izskaidrot, ja klepus šķavas, tā ir šī te aizsarga reakcija. Imūnsistēmas tajā, tas pirmajā aizsardzības līmenī, kas ir gļotāda, un ļoti svarīgi, lai šī gļotāda ir vesela. Un, ja ir ļoti liela tendence tiešām saaugstēšanos, tad ir jādomā par to, ka disbioze varētu būt viens no tiem iemesliem. Bet ceklūdz, kā tad būtu pareizi lietot probiotiskos līdzekļus šajā gadījumā Lilbiotika? Jāskatās, protams, no mērķa. Mums ir divi veidi iepakojumi, ir 6 kapsulām un 14 kapsulām. Ļoti svarīgi, ka mēs arī Lilbiotiku lietojam tieši pirms ēdienreizes, tad tukšā dušā, bet tūlīt arī sekotā ēdienreize. Baktērijas ir šī kapsula janvārī, viņi nevajadzētu tagad izšķīdināt karstā putrā, karstā zupā vai augstā tur tējā. Tā kapsuliņa janvārī ir arī vesela. Un Lilbiotika arī viena no priekšrocībām, ka pietiek par to atcerēties vienreiz dienā. Nu, vislabāk, protams, ir no rīta. Saklūdzu, vai Lilbiotika ir piemērots arī bērniem? Protams, jā, jo bērniem arī probiotiskās baktērijas ir ļoti, ļoti vajadzīgas. Apkopojot šodien dzirdēto, Lilbiotika ir augstas aktivitātes pienskābo, bifidobaktēriju un sakharomīces komplekss, bagātināts ar prebiotiku inulīnu un jaunākās paaudzes organisko cinka helātu. Produkts ir radīts Francijā. Ņemot vērā satrošo baktēriju daudzumu un intensitāti, dienas deva ir tikai viena kapsula. Īpašais kapsulas apvalks pasargā Lilbiotika baktēriju kultūras
no ārējās vides negatīvās ietekmes un garantē baktēriju stabilitāti visu uzglabāšanas laiku. Līdz ar to produkts nav jāuzglabā ledusskapī, un baktērijas aktivizējas tikai un vienīgi zarnu vidē, nevis kuņģī. Esam aprēķinājuši, ka Lilbiotika ir ne tikai efektīvākais probiotiķis aptieku plauktos, bet arī cenā visizdevīgākais. Lilbiotika ir vienīgais probiotiķis Latvijā ar tik lielu baktēriju skaitu. Tas ir 11,2 miljārdiem koloniju veidojošās vienības ar tik plašu baktēriju daudzveidību, 9 dažādām sugām un ar viszemāko cenu – 8 eiro centiem par 1 miljardu baktēriju. Tagad jums nebūs jāmaksā miljons par miljardu. Nu, mēs esam daudz zinošāki par probiotikām, bet tagad uzzināsim, ko darīt, ja mūs ir piemeklējis klepus. Šogad sāka ļoti ātri pacienti slimot, pie tam sāka slimot gan pieaugušie, gan bērni, tad visas vecuma grupas. Izplatītākie saaugstēšanās slimības simptomi ir paaugstināta ķermeņa temperatūra, galvas sāpes, iesnas, kakla sāpes un, protams, klepus. Atkarībā no klepu arī ārstēšana ir atkarīga. Teiksim, ja cilvēks saaugstējas, viņš dabūna klepu, tad cilvēkam jāatcerās, ka arī klepu divi veidi ir sauss klepus un mitrs klepus. Un tajā brīdī, kad es pacientiem saku, teiksim, jums ir mitrs klepus, tas ir kaut kas krēpojas ārā, kaut kas nāk, jums ir pasaulē ļoti vienkārši, teiksim, izvēle, tas ir vai no acetilcistīna tipa preparāti, bromheksīna tipa preparāti vai ambroksols. Francijas zāļu ražotāju kompānija Inotec International piedāvā labu līdzekli klepu sārstēšanai. Šo zāļu nosaukums ir Fluditex. Fluditeka aktīvā viela ir karbocisteīns. Fluditekam piemīt 3 pašas svarīgākās īpašības, kas nepieciešamas klepu sārstēšanai. Un pirmā no tām ir, tas ir mukolītiķis, tas nozīmē, ka viņš krēpes sašķidrina, un atbrīvos bronkus no sekrēta, tādā veidā kļūstot vieglāk atklepojumam. Otrā īpašība – vienlaicīga. Viņš darbojas arī kā mukoregulators. Viņš regulē gļotu sintēzi, bet nepalielina tā apjomu, kas arī ir ļoti svarīgi gan maziem bērniem, gan veciem cilvēkiem, jo nerodas šie sastrēgumi bronkos. Un treškārt – Fluditekam piemīt mukokinētiskā darbība, tas nozīmē savukārt, ka šis sekrēts, kas ir bronhos, tiek izvadīts laukā. Viņš nenomāca skropstiņa epitēliju, bet tieši labvēlīgi iedarbojas uz skropstiņa epitēliju un tādā veidā atbrīvo elpceļus. Un tas viss kopā atvieglo atkrēpošanu un uzlabo elpošanu. Ja slimnieks augstēšanās simptomus ignorē un klepus pastiprinās, var rasties komplikācijas – bronhu gļotādes iekaisums – bronhīts. Iekaisuma dēļ tam pievienojas bronhu gļotādes tūska, kā rezultātā bieži ir apgrūtināta elpošana. Līdz ar to, ja ir klepus, tas vēl nenozīmē, ka nekavējoties jādodas pie ārsta, taču bez ievērības atstāt to nevajadzētu. Es tāpatās, kā vecākiem saku par maziem bērniem, teiksim, ka parasti nav labi, kad ārsts aiziet vizītē pirmajā otrā saslimšanas dienā. Jo, teiksim, pirmās dienas būtu jāārstējas simptomātiski atkarībā no simptomiem, kur ir. Un tas nozīmē, ka, teiksim, tāda ārsta palīdzība būtu vajadzīga no kādas 4. 5. dienas, ja pacientam paliek sliktāk. Tas nozīmē, ka saaugstēšanos kā tādu cilvēks ārstējas vienu nedēļu. Nedēļas laikā lielākoties viņš izārstējas. Ir divi sīrupu veidi. Gan bērniem, gan pieaugušajiem. Bērniem no 2 gadu vecuma ir sīrupiņš ar banānu garšu, salds, ļoti patīkams. Un klāt ir mērglāzīts, kas atvieglo dozēšanu un lietošanu. Un pieaugušajiem savukārt ar karameļu garšu un arī tāpat ir glāzīte. Un svarīgākais, lai tiktu galā ar saaugstēšanās simptomiem, taiskaitā ar klepu, ir nepieciešams arī miers un atpūta. Jauki jums šodien un mans praktiskais padoms ikvienam no jums. Doties uz kādu skaistu Latvijas vietu, kādu Latvijas nostūri, jums patiešām ir tik daudz skaistu vietu Latvijā, ko redzēt. Un baudīsim to, jo brīvdienas jau tam ir domātas. Atā!